Esiet sveicināti, darbie brāļi, māsas, Jēzu Kristu. Šī rīta programma iesāc jaunu dienu ar to kungu kopā ar jums. Es Artūrs Rižs Čonaks. Man ir patiesi prieks būt kopā atkal ar jums. Un, mīļie, Dieva vārdā ir teikts, kas paļaujas uz to kungu, tas nepaliks kaunā. Un ziniet, šodien pasaulē patīk lielīties ar to, kas ir viņa miesa, kas ir tas, ar ko cilvēki šodien lielās, tas ir tas, ko viņi ir sasnieguši paši ar savām spējām, ar savu gudrību, ar savām zināšanām, un ar to arī cilvēki lielās. Un ziniet, patiesībā tas ir tas, ko vēlns arī gaida no mums kā ticīgajiem, ka mēs vairs neskatīsimies uz Kristu, bet mūsu skats būs uz mums, jo mēs esam jau pieredzējuši, mēs kaut ko saprotam, mēs kaut ko zinām, mēs esam ļoti gudri un zinoši un saprotoši jau, un mums ir kaut kāda pieredze un dzīves gudrības, bet Jēzus teica, ka bez manis jūs nieka nespēja darīt. Tāpēc Dievs arī sagaida, ka mēs liksim savu cerību un savu paļāvību uz viņu. Jebkurā situācijā, jebkurā jomā, jebkurā sfērā savā dzīvē. Un tāpēc es gribu iedrošināt tevi. Tu esi iesācis jaunu dienu ar to kungu. Liec savu cerību uz viņu. Un tu nepaliksi kaunā. Dievs tev vadīs, Dievs tev dos gudrību, Dievs tev dos saprašanu. Un Bībelē teica, ka tam, kam trūs gudrību, Dievs dod gudrību, ja mēs lūdzam. Un Dievs ir ieinteresēts mūsu dzīvē. Viņš vēlas mūs svētīt, viņš vēlas par mums rūpēties un gādāt. Viņš to pats savā vārdā ir arī atklājis. Tāpēc, mīļie, lieciet savu cerību uz viņu, jo Dievs nepamet savus ļaudis. Tēvs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā par taviem bērniem, par taviem ļaudīm, kurus tu aicinājis un izredzējis, ka viņi liek savu cerību un savu paļāvību uz tevi. Ne uz ko, kas ir redzamais, izsīkstošais, pazūdušais. Tēvs, bet uz mūžīgo. Un mēs zinām, Tēvs, ka tu paliec un tavs vārds paliek un tavs vārds ir mūžīgs un nemainīgs. Tāpēc lūdzu, Tēvs, lai tavu bērnu ticība, kungs, tavu bērnu paļāvība ir uz tavu vārdu, uz taviem apsolījumiem. Šodien, rīt un visā turpmākajā laikā līdz tai dienai, kad mēs satiksimies ar tevi vaigā. Es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Amen. Lai Dievs jūs bagātīgi, mīļie, sveitī, šī bija rīta programma, iesauc jaunu dienu ar to kungu. Visu labu!